Ļaujot Krievijas armijai, transporta līdzekļiem un ieročiem pārvietoties uz Krievijas robežām ar Ukrainu, Krievijas dzelzceļš atbalsta vai ir bijis atbalsts darbībām, kas destabilizē Ukrainu vai grauj vai apdraud Ukrainas teritoriālo integritāti, suverenitāti un neatkarību. Tā Krievijas valsts uzņēmumu Krievijas dzelzceļš 2022. Gada martā sankciju kontekstā raksturoja Lielbritānija. Eiropas Savienība tam piemērojas finanšu ierobežojumus, kā arī vairākos piegājienos noteica sankcijas personām, kas cita starpā bija vai ir arī Krievijas dzelzceļu pārvaldībā. Tāds, piemēram, ir tagadējais Krievijas aizsardzības ministrs Andrejs Belousovs. Viņš līdz nonākšanai aizsardzības ministra krēslā vadīja Krievijas dzelzceļa direktoru padomi, bet tagad ir tas locekļs. Krievijas dzelzceļa izpilddirektors Latvijā dzimušais Oļegs Belozerovs, kurš gan ir tikai Lielbritānijas, ne Eiropas Savienības sankciju sarakstā, šogad janvārī par Krievijas dzelzceļa darbu atskaitījās Vladimiram Putinam. Latvijā sankciju risku 2022. Gada pavasarī noteica diviem ar Krievijas dzelzceļu saistītiem Latvijā reģistrētajiem uzņēmumiem. Eurorail Trans ar 51% uzņēmuma daļu Krievijas pusē un Eurorail Cargo ar 50% Krievijas pusē. Taču tā paša gada vasarā Eurorail Cargo pazuda no sankciju riskam pakļautu uzņēmumu tabulas, bet šovasar no tās tika izņemts arī Eurorail Trans. Sākotnēji abus uzņēmumus sankciju riska tabulā bija ielicis uzņēmumu reģistrs. Par Eurorail Trans bija ziņas no kredīta iestādēm, ka tam sankciju dēļ ir iesaldēti līdzekļi, bet Eurorail Cargo sarakstā iekļāva, jo tam bija teju identiska īpašuma tiesību struktūra. Vienā pusē uzņēmumi, kam galā Krievijas dzelzceļš, bet otrā Latvijā reģistrētais Lokomotīvu Traction Operator. Tātad varēja secināt, ka arī uz to varētu attiekties līdzīgi ierobežojumi. Vēlāk tika saņemt argumenti, kāpēc, ka tas varbūt ir tā kā nepamatot izdarīts. Nu, un vēlreiz pārvēcājot institūcijai, kas arī par šo nosacīto dvīni, bija šī informācija devuša, un mēs bijām vaicājuši, vai tad nebūtu attiecināms arī uz šo līdzīgo subjektu ar līdzīgo īpašnieku struktūru tik saņemt noraidošu atbildi. Minēto institūciju uzņēmumu reģistrā neatklāja, atzīstot, ka tolaik bija ļoti daudz neskaidrību par sankciju piemērošanu un arī daudz iesaistīto. Šogad aprīlī atbildību par sankciju uzraudzību nodeva vienai iestādei – Finanšu izlūkošanas dienestam. Un tajā secināja, ka arī Eurorail Trans šajā sarakstā nemaz nesot bijis jābūt. Lēmumu dienests balsta Eiropas komisijas 2022. Gada decembrī paustā viedoklī, ka Krievijas dzelzceļš nesot mērķēta finanšu sankciju subjekts. Tas ir ļoti svarīgi šādās situācijās, kur ir pieņems tāds kopēja nostāja, ko pauža Eiropas atbildīgās iestādes, ka mēs tad sankcijas piemērojam visās Eiropas Savienības dalībvalstīs vienveidīgi, lai izvairītos no situācijām, kur viena valsts kaut ko konstatē, citā valstī sankcijas piemēro savādāk. Un attiecīgi tad šis bija mūsu tas pamata apsvērums. De facto gan noskaidroja, ka šobrīd vismaz puse no Krievijas dzelzceļa direktoru padomes 14 locekļiem, no kuriem daļa ir valdības pārstāvji, ir Eiropas Savienības sankcijās. Arī finanšu izlūkošanas dienestā tam pievērsošu uzmanību. Ņemot vērā, ka šai direktoru padomei ir dažādas funkcijas, kuru ietveros, viņi pieņem dažādus lēmumus attiecībā uz Krievijas dzelzceļus, to darbību, rīcību ar tiem aktīviem, tāpēc mēs kā Finanšu izlūkošanas dienests esam arī vērsušies šobrīd pie Eiropas komisijas un lūguši atkārtot, skaidrot, vai vēl projām tas viņu viedoklis, ko viņi pauda 2022. Gada decembrī, vai tas vēl projām ir aktuāls, ņemot vērā šo faktisku situāciju, kas ir šobrīd. Finanšu izlūkošanas dienestā norāda, ka ir izpildes iestāde. Tā sankcijas piemēro, bet pati neizvēlas, kam tās piemērojamas. Tas ir politisks jautājums. Ārlietu ministrijā skaidro, ka pret Krievijas dzelzceļu tiešām noteiktas vien daļējas sankcijas uz noteiktiem finanšu darījumiem. Bet pilnīgai sadarbības pārtraukšanai būtu jāvienojas visām Eiropas Savienības dalību valstīm. Vienlaiks no Ārlietu ministrijas piebildes rakstiskā komentārā noprotams, ka diez vai tas varētu notikt. Jāņem vērā Krievijas dzelzceļa loma ne tikai Eiropas transporta sistēmās un tirdzniecībā ar nesankcionētajām precēm no un uz Krieviju, bet arī Eiropas valstu tranzītā uz Āziju un tirdzniecībā ar Āzijas valstīm. Arī satiksmes ministrija atzīst, ka neraugoties uz Latvijas apņemšanos mazināt jebkādu sadarbību ar Krieviju kā agresoru valsti, Eiropas Savienība par vienu no svarīgākajām prioritātēm starptautiskā sadarbībā izvirzījusi sadarbību ar Centrālāziju.
Un dzelzceļa pārvadājumos tas nav iespējams bez sadarbības starp Latvijas un Krievijas dzelzceļa infrastruktūras pārvaldītājiem. Tādēļ šī sadarbība minimālā līmenī ir un ir jāsaglabā. To labi apzinās arī Eiropas Savienībā un tādēļ arī no sankciju viedokļa šādai sadarbībai ierobežojumi netiek. Kas tagad notiks ar Eurorail Trans, kas nodrošināja kravu pārvadājumus, nav skaidrs. Ivars Sormulis, kas norādīts kā abu minēto uzņēmumu patiesais labumu guvējs, uzsver, ka attiecības ar Eurorail Trans izbēcis 2022. Gada februārī, bet atrodoties strupceļa situācijā, jo oficiāli to nevarot nokārtot. Uzņēmums faktiski nestrādā. Atšķirīgi ir loģistikas uzņēmuma Eurorail Cargo situācija. Šovasar tā struktūrā reģistrētas izmaiņas, kas faktiski nozīmē atbrīvošanos no Krievijas puses. Vienošanās par Krievijas daļu pārņemšanu gan notika jau iepriekš, taču oficiāli tas izdevies tikai tagad, kas laikā sakrīt ar finanšu izlūkošanas dienesta lemto Krievijas dzelzceļa sakarā. Tur būs grūtības, kā saka, tikt no šī stāsta. Bet tagad ir tikts vaļā jautājums, kas notiek tālāk. Jā. Tā kompānija darbosies? Grūti spriest, nu redzēsim, kas tur būs. Tur skaidrs, ka tur jāskatās ir vispār konteksts, kāds viņš ir, jā, un tad redzēs, kā tur tālāk būs, tad redzēs, dzīvi rādīs, jā, viss. Par to, kā vispār sākās kopuzņēmumi ar Krievijas valsti, jāatgādina vairāk nekā 10 gadus sena pagātne, kad caur Andra Šķēles un Aināru Šleseru ģimenēm pastarpināti piederošajiem uzņēmumiem tos veidoja. Šlesers ilgus gadus bija arī Eurorail Transvalde un Eurorail Cargo padomē. Šobrīd detaļās par sadarbības veidošanu pēc būtības ar Krievijas valsti viņš neieslīkst, vien pamatot to ar biznesa interesēm. Ir bijuši situācija, kad kravas bija ļoti daudz un tad stāvēja simtiem vagoni, tūkstošiem vagoni kaut kādos sastrēgumos bija grūti izvest un tā tālāk. Un katrs uzņēmums meklēja, kādā veidā var uzlabot šo loģistiku. Krievijas puses ienākšana Eurorail Cargo notika jau pēc 2014. Gada Krievijas iebrukuma Krīmā, bet to Šlesers negrib komentēt. Ziniet, ko tas, kas notika tajā laikā, to arī pasauli uztvēra pavisam savādāk. Karš Ukrainā sākās 22. Gada februārī, un tad, principā, visas sankcijas tika ieviestas. Tikmēr Satversmes aizsardzības birojā jau pirms 10 gadiem norādīja, ka pieaugošais Krievijas īpatsvars Latvijas tranzīta nozarei ir riskants, jo var kļūt par politiskās ietekmes instrumentu. Arī tagad SAB atzīst riskus. Vienlaikus birojā norāda, ka ģeopolitiskās situācijas dēļ sadarbība Latvijas uzņēmumos jau mazināt un pieņem, ka finanšu izlūkošanas dienas lēmumi, kas saistīti ar sankciju piemērošanu vai nepiemērošanu, ir motivēti un atbilstoši izvērtēti.